Azeronam 5 gadi, uzdosim pāris jautājumus par darbu, ārpus darba, varbūt arī par privātu dzīvi. Reiz, kā tev iet? Es kurš grib atbildēt uz maniem? Man te tāda, ķipā, es nevaru atbildēt nu, sev uz trijiem jautājumiem. Es negribu, varbūt tu gribi paturēt. Nē, labi, es tev paturēšu kādu. Patur man. Tu par Azeronu daudz zini vai nezini? Nu, es ceru, ka es zinu daudz. Visi jautājumi būs saistīti ar Azeronu. Fantastiski. Kā tev liekas, pingvīniem ir ceļi vai nav? Noteikti ir, tikai mēs viņus neredzam. Viņi paši arī ne. Vai pingvīniem ir ceļi? Nē. Kāpēc? Ja viņam ir vienkārši taisnas kājas ar vaizdām. Viņi iet šitā. Vai tu nav redzējis nekad? Pēc gaidas to var pateikt. Tā, kad jūs saņemat četrus zīmodziņus, jūs varat iet pie Evas. Eva jums iedos loterijas biļeti, kur var vinnēt kaut ko vai nevinnēt neko. Šito jautājumu var uzdot vienmēr, kad nāk uz intervijām, darba intervijām. Ja tu būtu neredzams, kas būtu pirmā lieta, ko tu izdarītu? Prašu kādam iepakstīt. O, tik vien? Bet pat izbrauktas ar kādu pašu mašīnu. Uz banku. Pat taisnēs banku. Rīz būs pa zakšanu, droši. Baigi nelabi, čipēc tu gulēji. Būs jākriežā. Apciemot banku. Ой, нет, конечно, мне денег хватает. Я богатый человек. Я работаю в Азероне. Es atslēgtu vaļā saldums kapīti un izdalītu visiem visgaršīgākās vafeles, jo Egita citreiz vienkārši dala cirka cepumus. Noteikti neierastos darbā, un man nevarētu redzēt. Tad es ieiet akvaparkā un izmantot saunu bez maksas. Kur tāds jautājums dabūj? Nu, tas ir katram darbiniekam tāda uzdot interviju. Egita, tev vispār uz šiem jautājumiem tev būtu ļoti likt dzirdēt. Ja dzīvnieku varētu runāt, kurš no dzīvniekiem būtu rupjākais? Lapsa. Es domāju, ka kaķīts. Krokodils. Čulka. Zilonis. Man kaimiņi. Suns. Jo viņu ļoti daudz cilvēku aiztiek. Es domāju, ka viņam būtu ko teikt. Kāpēc domā, kāpēc kiborgu sauc par kiborgu? Es nezinu, no tās filmas kaut kas ņemts. Kāds filmas? Tā ir Terminātori kaut kāds. Bingo! 10 no 10. Ja tev uz mēnesi būtu jāpiespradzējis vienam cilvēkam, noķipā rokas dzeldēm jūs tur sasien, vai es nezinu, ēšķinām te savilcējiem, bet esam mēnesi, ķipā, kurš tas būtu cilvēks? Var arī kādu no darba izvēlēt. Dāma? Nav obligāti sievietu, var kādu vīnu. Tevi, ķipā? Nu, nē, kāpēc tā? Piemēram, Daniela streku. Daniela, viņa būtu jautrā. Jāpiespradzējies kādam darba kolēģim. Kurš tas būtu? Nopietni. Jā. Nevienam. Mums. Nu, bet teviem jā. Paldies. Jā, bet kāpēc tu nepateikti, jā? Kāpēc tieši tu? Vienkārši burvīgs kolēģis. Jā, ideāli. Paldies, man patika to atbildi. Kāpēc leduskapī? Ir gaismiņa, bet saldē tev nav? Tas ir atjautības uzdevums. Ja tu var uzprast mani, tad es tev teikšu. Kāpēc? Leduskapi, ka tu atver, tu skaties, ko tu gribēsi. Saldē tev jau tāpat neko neuzēdīs. Nu, ķipēc. Saldējumi. Bet viņi jau var ar šo patalst. Kāds saldējums? Sūkā ledu, bro. Kā tu pilnīgi aklam cilvēkam izskaidot, kā izskatās dzeltenā krāsa? Kaut kas silts un patīkams. Pasakot vienkārši, viņš ir akuls, nevis kurls. Jā. Padomā. Tas ir tā, ja tev mīksts vēders, noči tas. Kad tu nāc strādāt, tev nebija tāds jautājums?
jūsu virtuves ierīce, kas jūs būtu un kāpēc? Tu man uz jūs jau uzrunāt, jā. Tur tā ir rakstīts. Nē, to, man liekas, tu uzdod man. Tā, es domāju, ka es būtu kaut kāda, nu, ģipā, kāds mikroviļņu krāsnes vai kaut kas tāds. Kāpēc? Tāpēc, ka kars silts un visu laiku griežas kustībā, nu, ģipā, dzīvība, kustība, ritmas, kaut kas tāds, nu. Kaut kā tā atbildē? Vai? Viens vārds, kas raksturo Azeronu. Spēks, komanda. Nu, labi, spēks. Labi, nu, davai, tad tu vari izvēlēt spēks vai komanda. Spēks. Un komanda. Kā tu raksturo Azeronu? Uzvara. Maizīta. Tā tik tur. Kāpēc nu iekļauj jautājumu, kur tev labāk tika augšā vai apakšā? Jūs nepaņēmāt to? Nu, viņa ne. Arī augšā vai apakšā?